Pēdējā aprīļa sestdienā Daugavpils novadā, līdzīgi kā citur Latvijā, iedzīvotāji brīvprātīgi apvienojās kopīgā mērķī – sakārtot un labiekārtot apkārtējo vidi. Lielā talka ir kļuvusi par svētku pasākumu, kurā talcinieki ne tikai atbrīvo dabu no atkritumiem, bet arī rīko brīnišķīgus vidas labiekārtošanas darbus. Talkā piedalījās dažāda vecuma cilvēki, gan individuāli, gan kolektīvi. Visvairāk talcinieki darbojās 9 pagastu pārvaldēs – Višķus, Skrudalienes, Kalupes, Kalkūnes, Sventes, Nīdzgales, Salienes, Naujienes un Līksnes pagastā. Līksnes pagasts šogad savāca vislielāko atkritumu maisu daudzumu – 724 maisus. Līksniešu talkošanas vieta šogad izplatās 24 km garumā. Tika sakoptas Rīgas Daugavpils šoseis malas no Nīdzgales līdz Daugavpils pilsētas robežai. Talciniekiem darbi noslēdzās Līksnes parka amfiteātrī pie lielās upes katla, tējas un maizītēm. Padarīs liels darbs, tiešām liels prieks, arī mūsu daba šodien lutina, un būs vēl viens sakoptāks stūrītis vairāk Latvijā. Tās talkas tiešām ir ļoti vajadzīgas, ja tās arī organizē cilvēkus, un sevišķi, ka līksnieši ir atsaucīgi veselam ģimenēm šodien šeit ir, kā jūs redzat, jā. Un daudz esam izdarījuši. Tad, kad mēs ieradāmies pie Ļubastas tajā stāvvietā, tur bija ārprāts, nobijāmies, jā, bet, nu, stundas laikā tika viss savākts, maisu maisiem, un, nu, reāli ir redzams, ko mēs esam izdarījuši, un tiešām liels prieks. Līksnes pagasta iedzīvotāja darbs ir tik vērienīgs un pašaizlīdzīgs, ka ir kļuvis par vienu no pretendentiem saņemt lielās talgas organizatoru ceļojošo balvu – Zelta grābeklis, kuru pasniedz par ievērojumu ieguldījumu sava reģiona sakopšanā un satīrīšanā. Lai gan lielā talka norit ne pirmo gadu, kā liecina novērojumi, savākto atkritumu kaudze joprojām nesamazinās. Lielā talka norisinās, es domāju, ka tie ir veiksmīgi, jo piedalījās gandrīz 2000 cilvēku. Nu, pēc tādas pirmatnējās informācijas 1883 cilvēki. Un savākts ir 5163 maisi ar dažādu drazu, teiksim. Bet tas jau nav viss, kas ir izdarīts talkā, tā savāktie maisi. Papildus notika dažādi krūmu ciršana, bērnu rotaļu laukuma labiekārtošana, inventāra dažāda remonts, soliņu, galdu. Tāpat tika arī krāsoti soli, stādīti kociņi daudzos pagastos, ierīkotas puķu bedres. Es domāju, ka pēc talkas, kā saka, tā mums ir dzīve, drusciņ tāda jautrāka, labāka, jo nav apkārt, nebūs tik piesāņots, bet nu, gribētos arī, lai nākošajā talkā, kad mēs dosimies, tās vietas būtu praktiski tīras, lai mums vajadzētu mazāk to maisu. Mēs varētu vairāk veltīt šajās talkas dzeizēs dažādiem apzaļumošanas, dažādu remontu varbūt, kādu inventāru, tādiem darbiem, nevis, kā saka, viens mēslo, otrs tīra. Priecē, ka Daugavpils novadā lielajā talkā piedalījās ne tikai vietējie iedzīvotāji, bet arī brīvprātīgie pilsētnieki no Daugavpils celtnieku profesionālās vidusskolas, Latviešu biedrības, Daugavpils universitātes bioloģijas institūta un reģionālās vides pārvaldes.